Tur ir mīksts, nu. Par viņas, diemžēl, gaitām, bet, nu, tā gadās, ka parādās tāds ir kā cerīgas komētas, bet, nu, par zvaigznīs nekļūst. Nu, dažādi apstākļi. Nu, bet par Brian Joubert es jums neko neteikšu. Pateikšu vienu, ka laikam viņš bija 10-kārtais Eiropas čempionāta medaļnieks. Un šķiet bija 3-kārtais Eiropas čempionāts, bija arī pasaules čempionāts. Nu, pagājušajā sezonā Eiropas čempionāts viņam bija neveiksmīgs tikai 8. Vieta.